bija dažas tēmas, ko es gribēju pastāstīt, bet gribēju par cerību, par ticību. Iesākšu ar tādu humoru, ar anekdoti. Man patīk šī anekdote, tāda mazliet muļķīga, bet ģimenē var pastāstīt. Kas grib dzirdēt anekdoti? Viens vīrs, viņam ir problēmas, viņš dodās pie psihologa, vai kā viņi teiks, sauksim. Man saka, man ir baigās bailes, man vienkārši liekas, ka zem gultas kāds laiks slēpjās. Un kāds tur ir vienkārši, man apdraud. Un es nezinu, es sajukšu prātā, man ir baigās bailes, nezinu, kā tikt vaļā no šīm bailēm. Un psihologs saka, ieliec savu dzīvi manās rokās, un 3 reizes nedēļā nāc uz nodarbībām, un es domāju, gada laikā mēs tiksim vaļā no tām bailēm. Viņš saka, bet cik maksā viens seans? Viņš saka, 80 eiro. Viņš tā, labi, es padomāšu. es padomāšu. Kaut kā 2 mēnešus vēlāk viņi satiekās uz ielas, un tas psihologs saka, kāpēc tu neatnāc? Es tev gaidīju, un tu neatnāc. Viņš saka, es pavisam aizmirsu, man kaimiņš vienkārši uzreiz palīdzēja, un es tiku vaļā uzreiz. Es tiku brīvs no tām bailēm. Viņš tāds tagad jau tā zina mazliet tā kā ar tādu, ar cemmi, Viņš saka, kā tad viņš tev palīdzēja? Viņš teica, viņš teica, man vienkārši nozāģē gultē kājas. Es tā arī izdarīju, un iekonomēju $12,000 eiro, vai nopirku savu mašīnu. Esmu ļoti priecīgs, un neviens zem gultas vairāk nav. Es tā smējos par to joku. Tāds mazliet muļķīgs joks. Bet labs ieteikums. Kādam jānozāģē kājas tam. Man patīk tā līdzība, vai ne, kad mūsu tās pārliecības ir kā galda virsma, kā galds, vai ne, un tā pārliecība kā galda virsma, un tik līdz kā tu nozāģē kājas, un galds ir, viņš nav stabils, galds vispār uz 2 kājām kaut kā nevisai stāv, un tās kājas ir tās lietas, tie nospriedumi, ka mēs esam noticējuši, un tad mēs vienkārši izvēlamies jaunu pārliecību, kas ir pēc rakstiem, un pieliekam vairāk kājas. Tad apliecinam, tas sanāks, es esmu tāds, kungs, tu man esi darījis tādu. Šeit vēl viens apsolījums, un tad tā galda virsma, tā pārliecība tagad stabili ir, jo mums ir šīs kājas, liecības, apsolījumi. Ir arī praktisks vārds, ko brāļi un māsas mums iedrošinājuši. Mēs to vācam visu kopā, liekam kā kājas. Slavu Jēzum. Amen. Slavu Jēzum. Ir brīnišķīgs laiks. Mēs tuvamies Ziemassvētkiem. Ir iespēja arī liecināt tuvajiem radiniekiem. Es šodien biju māsas meitai vārdiena. Un es domāju, kā man jākļūst šodien no rīta tur un jāizmanto kaut kā, jāevanģelizē. Es biju no Taivānas atvedis tāds uzlimējumus, aitiņas mīkstas. Un es saku, es viņai pastāstīšu par Jēzu labo ganu, un mēs pēc tam lipināsim tās aitiņas, taisīsim un tur zīmēsim to ganu, un es viņai saku, aitiņas uzlīmēsim, un aitiņām vajadzīgs ir gans. Viņš saka, nevajag gan, nevajag rūķīšus uzliksim tur, vai ne,
Un es saku, bet aitas pašas pa sevi viņas nevar izdzīvot. Viņas nomaldīsies, un tad viņi vienkārši sazīmē ātri tādas punktiņas. Nē, reku viņiem tie tuneļi ir, un viņas pa tiem tuneļiem ies, vai ne? Un ko tik es mēģinu ievirzīt tēmu, vai ne? Un viņai pilna galva ar visādiem tur risinājumiem. Jā, vai ne? Es domāju, ka svētais gars nāc man palīgā. Svētais gars nāc man palīgā. Un es saku, bet jā, kā tad viņi zinās, vai ne, kur iet, vai ne, un tad arī tunelī tumšs, vai ne, un viņām bail ir, vai ne, viņām vajadzīgas, un tad, jā, es parādīju 3 minūtes tādu pierunāju, jā, par labo ganu parādīju, un kad viņiem ganam ir šī kā pateikt, gan spieķis, jā, un tad tur parādīja kaitiņu nokrita, vai ne, un tad es saku, redzi, kādu domā, vai viņa pati varētu tikt ārā no turienes? Nē. Es saku, jā, redzi, gans ir, un viņš skatās vienmēr uz savām avīm un aitiņām un palīdz viņām, un tad viņi saka, jā, tad labi, es uzzīmēšu ganu, un ar lielu to spieķi, vai ne, ganu spieķi, un viņi uzzīmē tur, un tad ievirzījās tā tēma, un es vienkārši saku, ka, tāpat arī bērniem, vai ne, uzreiz viņiem ir savas idejas, savas domas, bet mēs vienkārši paliekam un stāstam, un arī ievirzam viņus tajā mācībā, jā, tajā patiesībā. Ok, halleluja. Tāds man piedzīvojums šodien no rīta. Vienkārši. Halleluja. Jā, par cerību, jā. Ok, man mazliet šeit ir stūrēšu, mēģināšu noturēt rokā. Man kāds rakstu vietas. Jā, gribēju mazliet runāt par, ir lietas, kuras notiek apkārt, un ir grūtības, jā, kuras var satraukt mūs. Daini, tu esi ģēnijs. Ok, jā. Un ir lietas, kuras mūs satrauc un paliek, ietekmē, iespaido un vienkārši nedod mieru. Ir tā, vai nav? Ir, jā. Ok. Un tad šīs lietas, ko viņas dara, viņām ir viegli ietekmēt mūsu cerības līmeni. Jā, cerības līmeni. Mums ir kaut kāda cerība, ticība ir vairāk uz kaut kādu vienu lietu, specifisku. Jā. Cerība ir vairāk tāda tā kā vispusējiga. Jā. Vēl varētu tā salīdzināt, ka cerība ir kā tāda tā sēkla, jā, un ticība ir kā koks, un tad ir augļi, jā, ir rezultāts. Jā, mums visiem ir, kā pateikt, ticība un trauksme, un šīs, trauksme, worries, jā, uztraukums, raizes. Jā, tā ir arī sava veida ticība. Tikai uz negatīvām lietām. Ir kādam, kad bijis tā, ka tu kaut kāda doma tevi naktī pamodina, tu nevar gulēt, tu vienkārši domā un pārdzīvo. Ir tā? Jā, ok. Tad jūs zinat, kas ir meditācija. Jā, jūs meditējat. Ne?
tā baža, tas uztraukums naktī, ko jūs laiku domājat un nevarat gulēt, tā ir, jūs meditējat tajā brīdī uz negatīvām lietām. Jā, tad jūs zinat labi jau profesionāli, jā, kā meditēt. Jā. Vienkārši mums ir jāpamaina tēma. Jā, tad jāsāk meditēt uz kaut ko citu. Jāsāk meditēt uz Dieva apsolījumiem. Un, jā, jā, ticībai, mēs zinām, ka ticībai ir spēks radīt kaut ko. Jā, mēs ticam, un ticībā mēs kaut ko izražojam, veidojam. Jā. Jā, un jā, tāpēc mēs varam izražot kaut ko negatīvu arī. Ja mēs ticam uz negatīvām lietām, tad mēs varam izražot to, ko mēs negribam redzēt. Jā. Un ja mēs ticam savukārt uz Dieva apsolījumiem, tad kaut kas cits būs citi augļi. Ja? Nu, tā ir tā lieta. Tāpēc Jēzus tik daudz mums stāstīja neuztraukties. Ja? Viņš saka, neuztraucieties ne par ko jums ēst, ko jums apģērbt, pastieties uz putniem, viņi ne par ko neuztraucās. Debes Tēvs viņus paēdina, pastieties uz puķiem, vai ne, kā viņas ir apģērbtas, vai tad jūs nesat daudz svarīgāki, jā, vērtīgāki. Jā, tā kā Jēzus saka, jā, kāds no jums uztraucoties var pielikt pat centimetru, jā, pie auguma, jā, tad neuztraucieties. Viņš saka, ka neatļaujiet savai sirdī uztraukties. Jā. Kā tur bija būtu latviski? Let not your heart be troubled. Neizbīstas, jā. Neuztraucas. Mēs redzam, daudzās rakstu vietās, ja es saku neuztraucieties, nebīstaties, jā, nebaiļojieties. Viņš saka, ka ja jūs jums bērni prasīs dot olu, vai jums dosiet viņam akmeni? Jā, viņš saka, ka neuztraucieties par rītdienu, jo katrai dienai ir pietiekams uztraukumu. Jā, tad mēs redzam, ka ja Jēzus saka, kad neuztraukties ir svarīgi, tad mums jāpievērš tam uzmanību. Ja? Kāpēc? Tāpēc, kad viņš zina, kā darbojās debes valstības likumi, ja? Kad ar ticību mēs izraisam lietas, ja? Ka mēs saņemam no neredzamās pasaules ticībā. Ja? Un ja mēs negatīvi domājam, tad mēs izražojam kaut ko citu. Ne to, ko viņš grib, lai mēs izražojam. Ja, viņš saka, tāpēc skatieties, kā jūs domājat. Skatieties, kādu sēklu jūs laistat. Esat nomodā. Jā, Sātans vienmēr viņš ir zaglis. Jā, viņš visu laiku skatās, ko nozagt. Viņš grib nozagt mūsu prieku un nozagt apsolījumus. Jā, visvairāk Sātans grib nozagt Dievu vārdu, jā, apsolījumus. Atcerieties, viņš ir tas putns, kur sējējs gāja sēt, un viņš nāca un uzreiz grib nozagt to sēklu. Jā, un cerība ir tas, kas dara mūsu sirds tā kā mīkstas, lai tā sēkla varētu iekrist. Jā, jo mēs turam šo cerību, jā, un tā sēkla iekrīt, un mēs vēl neredzam rezultātu. Jā, varbūt tā ir kaut kāda pārgalvīga lieta, bet mēs ceram uz to. Mēs sagaidām, mēs ceram. Jā, un paliekam ticībā un stāvam šiem apsolījumiem,
un tad šī ticība viņa savukārt izražo vajadzīgo rezultātu. Man patīk, Steves Backlunds teica tādu lietu, kad ticība uz nepareizu lietu, tam ir vairāk potenciāli piepildīties nekā, ja tu šaubies uz pareizu lietu un dari pareizu lietu. Jā. Bija saprotams? Jā. Jā, tad, es jau teicu, ka ticība ir tā vairāk specifiska. Jā, mums ir specifisks, ticību specifiskām lietām, specifisku rezultātu. Jā, cerība vairāk kā paļaušanās. Viņa ir vairāk tāda vispusīga. Jā, tā cerība ir paļaušanās. Mēs vienkārši izvēlamies paļauties uz to, ka tas rezultāts būs. Jā, mēs paļaujamies cerībā paļaujamies uz to kungu, jā, ka viņš nepievils. Jā, mēs varam paļauties uz viņu. Romiešiem 8. nodaļā mēs varam izlasīt tādu rakstu vietu. Mēs zinām, ka visas lietas nāk par labu. Jā, un kad nekāds augstums, ne dziļums, ne platums, nekas nevar atdalīt mūs no Dieva mīlestības. Jā, kad mēs pat ejam cauri tumsības, tam nāves ielejai, arī tavu klātbūtne ir tur. Jā, mēs lasām citā psalmā, kad pat es uzkāpšu debesīs, tu tur esi, nolaidīšos ellē, tu tur esi. Jā. Viņa klātbūtne vienmēr ir ar mums. Jā, viņš ir vienmēr ar manīm. Ja tad viņa mīlestība ir ar manīm jebkurā situācijā. Jā, un apostols Pauls arī viņš izgāja daudzām lietām cauri, daudziem tādiem smagiem pārbaudījumiem. Jā, bet viņš bija tas, kas arī teica, mēs esam vairāk kā uzvarētāji. Ja pateiksim kopā, mēs esam vairāk kā uzvarētāji. Aleluja, jā. Un kāpēc viņš tā saka? Jā, viņam bija šis piedzīvojums ar Jēzu. Viņš zināja, kas ir Jēzus, vai ne? Viņš piedzīvoja savā dzīvē. Un viņš bija pārliecināts uz viņa lielo nepieviļamo mīlestību. Romiešos 8:37. Visas šīs lietas mēs pāriem paliekam uzvarētāji tā spēkā, kas mūs mīlējis. Tāpēc es esmu pārliecināts. Sakam arī, es esmu pārliecināts. Jā, ka ne nāve, ne dzīvība, ne eņģeļi, ne varas, ne lietas esošās, ne nākamās, ne spēki, ne augstumi, ne dziļumi, ne cita kāda radīta lieta mūs nevarēs šķirt no Dieva mīlestības, kas atklājusies Kristu Jēzu mūsu kungā. Kas atklājusies Jēzu Kristu mūsu kungā. Jā, citiem vārdiem, katrā dzīves situācijā Dievs ir izlēms atklāties mums. Jā, viņš grib parādīt savu mīlestību. Caur katru situāciju viņš grib parādīt savu mīlestību. Un es pārliecināts, ka viņa mīlestība mūs nepieviļ. Jā, ja mēs paliekam viņā, ja es saku, paliksiet manī, mani vārdi paliks jūsos, jūs prasīsiet, ko gribat, un tas jums tiks darīts. Amen? Alleluja. Slāva tev, Jēzu. Kādu laiku mēs lūdzām Zeltīt, jā, par brīnumiem, un bija brauciens, es nestāstīšu detaļās, bet kungs atbildēja, un viss notika, jā, kā es saprotu. Amen, amen.
Jā, mēs varam apliecināt kopā, Dievs, es paļaujos uz tavu mīlestību. Es paļaujos uz tavu mīlestību visā, ko tu pieļauj. Jā, visā, ko tu pieļauj. Jo no sākuma mēs varbūt nevaram saprast, mēs esam šī situācijā, kas notiek. Jā, bet mēs paļaujamies. Varam vienkārši kopā apliecināt. Es paļaujos uz tavu mīlestību visā, ko tu pieļauj. Jā. Bill Johnsons sieva Benī stāstīja šo liecību. Es nezinu, laikam esmu stāstījis, bet viņas meitai bija tādas sarežģītas dzemdības un neizskatījās, kad būs labs rezultāts. Un visa ģimene sanāca kopā un aizlūdza. Un tajā momentā Benī, viņa tā kā nogāja malā sānos un saka tā, halleluja, jā, Tēvs, ko mēs tagad darīsim? Viņai bija tāda īpaša lūkšana, Tēvs, ko mēs tagad darīsim? Un šī paļaušanās momentā, šī vietā, Svētais Gars skaidri sāka runāt un parādīt, Tēvs atklāja lietas, kas ir jādara. Un viņi vienkārši sāka to darīt. Un situācija pamainījās burtiski uzreiz, pāris tur, cik tur īsā laikā, kamēr viņi bija tur. Viņi sāka darīt tās lietas. Aleluja. Tad šeit ir tas svarīgais moments. Ja mēs sastopamies kādu situāciju, mēs varam noiet malā un teikt, Tēvs, ko mēs tagad darīsim? Tad mēs redzam labu iznākumu vai sliktu iznākumu. Mēs vienkārši izvēlamies paļauties uz viņu pilnībā. Amen? Thank you, Jesus. Mazliet stuņās beigšu. Pāris minūtes. Nezinu, Sātans ir melis, un viņš grib izjaukt mūsos to nostāju, ka mūsu ticība, ka Tēvs ir labs. Viņš grib paņemt to, redzi, tas gadījās ar tevīm. Tēvs nav nemaz tik labs. Tas, ko viņš grib. Viņš grib, lai tas sākts iesēt šaubas sev iekšā, ka tas sāc šaubīties. Šaubīties par tēvu, šaubīties par to, kas tu esi, kas viņš ir tev. Bet, slavu Jēzu. Mēs esam brīnišķīgi, jo Jēzus ir mūsos, viņa gars ir mūsos. Amen. Aleluja. Viņš arī grib iesēt šaubas par mūsu nākotni. Ka tavā nākotnē Dieva apgāde beigsies rītdien, tev nākošu gadu ar veselību tev būs problēmas vairāk, attiecībās, finansēs. Ja viņš tev nevar tagad uzspiest to, viņš grib pateikt, bet pagaidi rītdien. Šodien tev ir ok, bet rītdien. Viņš grib iesēt šīs šaubas. Un ko mums saka raksti? Raksts saka, ka mums ir šis ierocis. Mums ir ierocis Dieva vārds, un mēs ņemam katru domu kā cietumnieki. Gūstā, tu teiksi, mēs ņemam katru domu gūstā. Katru slikto domu. Pārbaudām jebkuru domu un ņemam tās sliktās domas gūstā. Un stāvam, ņemam apsolījumus un
un stāvam uz šiem apsolījumiem. Jā, ka Dievs ir labs. Jā, mēs varam sākt vienkārši apliecināt, ka jā, Tēvs, Tu esi labs. Es esmu Tavs mīļotais dēls, meita. Tu man esi sagatavojis brīnišķīgu nākotni. Jā, un mums jau sāka šī cerība pieaugt. Un kā tad es zinu, kad nākotne ir laba? Jā, kad viss būs ok. Jā, uz kā tad man ir tas stiprā paļaušanās, tas pamats. Jā. Un tas ir krusts. Jā. Tas ir krusts. Jā, tas ir tas, ko Jēzus ir paveicis krustā. Jo jā, šī raksturvieta pat mēs zinām, kur teikts, ka ja pat Tēvs nežēloja savu dēlu un atdevis pār mums, vai tad daudz vairāk viņš nedos mums visas lietas. Jā, kad Tēvs vienkārši parādīja, viņš saka, klausies, es esmu tik ieinteresēts tevī un tā rūpējos, tu man esi tik svarīgs, kad es savu dēlu atdevu pār tevīm. Jā, nodevu viņu pār tevīm. Jā, un mēs atgriežamies pie tā, ko Jēzus ir padarījis priekš mums. Jā, kāpēc viņš ir nācis šajā pasaulē un ko viņš ir paveicis. Jā, un tas ir tas evaņģēlijs, tas ir tā labā vēsts. Un tas ir fakts. Halleluja. Jā, un tā ir tas stiprais pamats, uz kā mēs stāvam kā ticīgie. Tas, ko Jēzus ir paveicis krustā. Un ko viņš vēl turpina paveikt katru dienu. Jā, mēs esam pestīti, un mēs topam pestīti šodien, un mēs tiksim pestīti. Jā, tā ir šī trīsdimensionālā patiesība, jā, ka tas viss notiek. Jā. Mēs esam šajā procesā. Halleluja. Jā, es gribu kopā, mēs pietuvojamies gada beigām, un tas ir laiks vienkārši svinēt to, ko tas kungs izdarīs par šo gadu. Jā, ko viņš ir paveicis mūsu dzīvē. Mēs esam visi šeit. Ir bijušas grūtības, bet viņš ir mūs izvedis cauri. Amen. Halleluja, mēs esam šeit. Jā, atcerieties pagājušajā gadu. Wow. Kam bija kādas bažas par daudzām, kas būs nākošajā gadā, kā es tikšu cauri, kā es nodošu to eksāmenu, jeb kā es dabūšu finanses tam un šitam. Jā, bet mēs skatāmies, viņš bija uzticams, viņš ir uzticams. Aleluja. Un viņš ir sagatavojis brīnišķīgas lietas nākošajā sezonā. Jā, mums ir brīnišķīga nākotne, jo viņš ir ar mums. Jā, saki, kungs, tu esi ar manīm, bet tu esi ar manīm. Viņš ir ar mums. Un ja viņš ir ar mums, tad kas ir pret mums? Jā, tad kas var būt pret mums? Slāva tev, kungs. Un jā, tā ir šī cerība, par ko es runāju šodien, kad Jēzus ir cēlies augšā, viņš ir uzvarējis nāvi, viņš pierādījis to, ka viņš ir miris pār mums, viņš ir sūtījis savu svēto garu. Halleluja. Jā, es nobeigšu ar šo rakstu vietu. No Romiešiem 15:13. Bet cerības devējs Dievs, lai piepilda jūsu ticībā ar visu prieku un mieru, lai jūs kļūtu bagāti cerībā svētā gara spēkā.
cerības devējs Dievs. Jā. Jā. Un cerība ir tas, kas sargā arī mūsu sirds, jā, kas sagatavo, jo mēs ceram uz viņu. Mēs ceram, ka viņš ir uzticams. Un, jā, lai piepilda jūsu ticībā ar visu prieku un mieru. Lai jūs kļūtu bagāti cerībā, svētā gara spēkā. Ir tāds bagāts apsolījums. Jā. Jā, tā ir viņa griba. Viņš grib, lai mēs būtu bagāti cerībā. Bagāti cerībā, svētā gara spēkā. Ja, tad tu nevari būt svētā gara spēkā, ja tu neesi bagāts cerībā. Jā. Cerība no kurienes mums ir. Jā. Uz viņu, par to, ko viņš jau ir paveicis krustā. Halleluja. Jā. Viņš ir tas, kas izražo ticību mūsos. Jā. Mēs ceram uz viņu. Viņš ir uzticams, paļaujamies uz viņu. Viņš izražo cerību mūsos. Jā, jo ticība pat nebūtu iespējama bez viņa. Viņš ir tas, kas dod mums ticību. Un viņš ir alfa un omega. Amen. Jā. Amen. Slāv Jēzum. Ko tad piecelsimies un palūksim? Jā, slāv Tev, Jēzu. Slāv Tev, kungs. Slāv Tev, kungs. Vienkārši atvērsim savu sirdis un pateiksimies, kad viņš ir labs un kad arī šodien viņš kaut ko, ja viņš šodien piepilda mūs. Un šeit ir atvērts debesis un Tavu klātbūtne ir šodien. Jēzu, Tu esi šeit, Tu esi uzticams. Jā. Visu to, kas mēģina nozagt mūsu cerību uz Tevīm, jebkur konkurējoša doma, kas nav no Tevīm, kungs, vienkārši. Halleluja, mēs to no šīs domas, jā, mēs noķeram, mēs ņemam gūstā šo domu. Jā, Svētais Gars, Tu mums rādi, kur ir tā doma, kas mēģina uzrunāt mūs, kas mēģina nozagt cerību, jā, kas mēģina nozagt šo cerību par to, kas es esmu, par to, par manu nākotni, jā, jebkur dzīves sfēru, jā, tad Svētais Gars, jā, darbojies šeit, šī momentā un izgaismo šīs domas, un mēs vienkārši sakam, ka Svētā Gara spēkā mēs ņemam gūstā un pakļaujam šīs domas. Jā, kungs, un dod mums, jā, atraist Tavu apsolījumu, atgādini mums šos apsolījumus par to, kas Tu esi, par ko Tu esi paveicis. Halleluja. Slāva Tev, Jēzu. Slāva Tev, kungs. Šaraboromase, kiramase. Halleluja. Slāva, kungs. Kungs. Lai pat ejot mājās un šī nedēļā, kungs, notiek šīs lietas, kad, jā, kungs, tās vecās domas, Svētā Gara palīdzību mēs vienkārši viņus pakļaujam un mēs sagatavojam savus sirds priekš Tevis, priekš šī jaunā, ko Tu mums, lietās, kurās Tu gribi mūs ievest šī jaunajā gadā, jaunajā sezonā, kungs. Halleluja, un Tu esi uzticams. Slāvu Tev, Jēzu, un vienkārši mēs pateicamies Tev
pateicamies Tev par visu, arī par tām lietām, kuras Tu pieļauj. Un vienmēr, aleluja, jā, es ticu un es piepildīts Tavu mīlestību. Šarabaturumākei. Aleluja. Jā, es jūtu, ka ir šīs svaigā eļļa, svaigs svaidījums, ko viņš ir sagatavojis mums. Un es jūtu, ka ir jāapstājās. Viņš grib, lai mēs apstājamies un pavadam laiku ar viņu. Un saņemam šos apsolījumus un saņemam šo svaidījumu. Halleluja. Slāvu Tev, kungs. Thank you, Jesus. Halleluja. Halleluja. Pakavēsimies mazlietiņās vēl. Pakavējamies šajā vietā. Jā, prasiet un jums tiks dots. Prasiet un jums tiks dots. Prasiet un jums tiks dots. Jā, savā sirdī prasiet, lai kungs dod jums šo apsolījumus, atgādina šīs lietas. Jā, prasiet pēc šī svaidījuma, jā, jo viņš ir šeit, viņš ir gatavs, viņš grib izlieties pār jums. Halleluja, slāva Tev, Jēzu. Jā, lai vienkārši tiek sadragāti visi nocietinājumi, visi mūri. Halleluja. Jebkur doma, kungs, kas vēl traucē un maisās. Kungs, halleluja. Sagatavo mūsu sirdis šai nākošai sezonai, šim jaunam gadam, kungs. Lai mēs varam iet ar prieku un ar lielu cerību šī nākošajā sezonā. Slāvu Tev, kungs. Jā. Tu cerību, Dievs. Jā, piepildi mūs ar visu cerību, ar visu prieku. Jā, piepildi, kungs. Halleluja, izlies pār mums. Halleluja. Un es arī apliecinu to, ka jūsu nams ir svētīts un pasargāts. Halleluja, kad ir kādas slimības, kādas kaitas, kādas sātana uzbrukumi, ka tie ies apkārt ap jums, ka tie netiek klāt, jo jums ir apkārt eņģeļu darbība. Jā, un ka nekādas slimības nepietuvojas jūsu templim. Jūs esat Svētā gara templis. Sakiet, es esmu Svētā gara templis. Es esmu Svētā gara templis. Un es saņemu stiprinājumu. Es saņemu jaunu svaidījumu. Es saņemu finanses vajadzīgā šī jaunajā gadā. Halleluja. Es saņemu šo pārpilnību, lai man būtu mājā pārpilnība katram labam darbam. Halleluja. Halleluja. Slāva Tev, kungs. Slāva, kungs, ka Tu man piepildi ar visu prieku, ar visu cerību. Slāva, vienkārši sāksim slavēt, pateikties un saņemt garā, saņemt šo mantojumu, kas jau mums ir dots. Slāva Tev, kungs, slāva Tev, Jēzu. Jā, halleluja, kungs. Un es pateicos par mūsu bērniem, par mūsu ģimenēm, kungs, ka viņas ir svētītas, kungs, ka mūsu bērni pazīst Tevi, kungs, baigā, ka viņiem ir dzīves attiecības, un tie, kas vēl nav attiecībās, kad šīs lietas notiek, kad tās lietas, ko Sātans grib novirzīt, viņas tie plāni tiek sagrauti Jēzus vārdā. Halleluja. Es pateicos par mūsu valdību, kungs. Es pateicos, kad tauta ceļā šī
ticība. Tu atraisi ticību cilvēkiem šeit, kungs. Un kad mēs esam vienoti, kungs, par vērtībām, kuras ir tavas vērtības. Un mums nav vienalga, kas notiek. Un, kungs, notiek spēcīga darbība valdībā, kungs, kur cilvēki kungs, sāk mosties uz patiesību. Halleluja. Mēs neskatāmies uz to, kas notiek pašlaik, mēs skatāmies uz tevīm un atraisam ticību uz lietām. Mēs runājam uz sausiem kauliem, mēs runājam uz tām lietām, kuras vēl nedarbojās. Mēs runājam uz savu dzīvi vispār pirmām kārtām, mēs runājam uz savu ģimeni, un mēs runājam uz sabiedrību, mēs runājam uz jebkuru sfēru, kurā mēs neredzam debesu valstību. Jo tava griba ir kā debesīs, tā arī virs zemes. Kā debesīs, tā arī virs zemes. Lai notiek tava griba kā debesīs, kungs, tā arī virs zemes šeit. Jēzus vārdā. Halleluja, halleluja. Slāva tev, Jēzus. Halleluja, kungs. Mēs runājam, atraisam šalomu par Izraēlu, kungs, un tas, kas tur notiek, par Ukrainu, kas notiek, kungs. Lai, tavs eņģeļa armijas, tavu darbību notiek tur. Un, kungs, tu zini, kā vislabāk ievest kārtību, kungs. Un mēs vienkārši atraisam un sakam, ka lai notiek kā debesīs, tā arī virs zemes. Halleluja. Slāva tev, Jēzu. Gods un pateicība. Amen. Amen. Amen.